Krustpils novada Vīpes pamatskolā šajā pavasarī noslēdzies Latvijas un Lietuvas pārrobežu sadarbības projekts, kā ietvaros renovēta kokapstrādes darbnīca un tā pārveidota par amatniecības centru. Vīpes skolā ir faktiski iegūms izremontēta ēka no ārpuses. Iekšpuses mums jau bija izremontēta, jā, un aprīkojums. Pašā centrā iekšā, ja, jo mums tas aprīkojums bija, un centrs arī reāli darbojas, bet tas aprīkojums tāds, nu, dikti vārgs un švaks, faktiski. Un tagad būs normāls un moderns aprīkojums. Vīpes pamatskolā mācās 54 skolēni un pastāvīgi kokapstrādes pulciņu apmeklē vismaz 10 no viņiem. Es šeit esmu iemācījies ļoti labi zāģēt finieru ar lobzigu. Un diezgan pats tas ir attīsta pirkstu veiklību un arī bišķīt spēku. Un man ļoti patīk darbs viens, kurš man mājās soliņu es esmu izvirpojis, salicis arī. Un kas tev šeit uz galda stāv? Cik ilgā laikā tādu mašīnu var uztaisīt? Nu, pārāk ilgā. Nu, ja iet regulāri uz nodarbībām, tad vismaz divas nedēļas, jo... Nodarība būs notiek vienreiz nedēļā. Tagad mēs cenšamies sataisīt putnu būrīti, bet darbācības stundās mēs daudz ko darām, gan taisam putnu būrīšus, gan arī lodējam, virpojam, arī taisam no finiera dažādus izstrādājumus. Bet tas ir sarežģīti, patīk tev šeit darboties? Jā, man patīk šeit darboties, un tas nav sarežģīti. Aizvadītajā gadā Vīpes pamatskola piedalījusies arī Sorosa fonda projektā Pārmaiņu skola, kur gūtas vērtīgas zināšanas par lauku skolu nākotni. Pārmaiņu skola nosaka, ka skolai laukos jābūt kopienas skolai. Ka tad, ka pulkstens ir 3 un beidzas stundas, ka skola durvis neaizver, bet šeit var nākt arī pārējie interesanti. Esam to uzsākuši, mums nāk. Cilvēki pamatā uz amatniecību. Jaunais aprīkojums, kas nu pat nonācis Vīpes pamatskolas rīcībā, ļaus skolāniem ķerties pie sarežģītāku priekšmetu veidošanas, piemēram, krēslu, solu un citu, ko nākotnē paši skolāni varētu pārdot, veidojot mācību firmas. Abu projektu rezultātā mēs nonācām pie tā, ka tas ir ļoti labs veids, kā saorganizēt bērniem brīvā laika pavadīšanu, mācīt amata prasmes. Taču Vīpes pamatskolas direktore Aija Semjonova uzsver, biznesa un peļņa nebūšot mērķis, jo jaunajā amatniecības centrā uzsvars tiks likts uz izglītošanu un amata prasmju mācīšanu gan skolēniem, gan pieaugušajiem. Lāsmas Kļarska, Jolanta Šidlauska, Vidusdaugavas televīzija.